šodien es jums pastāstīšu par mūsu produktu, ko mēs esam atdījuši, saucās MyWin.eu, kurā es piedāvāju jums iegūt informāciju par jūsu vai kāda cita transporta līdzekļa iepriekšējo vēsturi. Mēs esam Latvijas IT startup uzņēmums un darbojamies kā apvienotajā auto un IT kā nozīmē. Mazliet par mūsu komandu. Mūsu komanda sastāv no 4 cilvēkiem. 2 no tiem ir auto industrijas eksperti ar lielu pieredzi. Vienam ir 25 gadu pieredze, otram 15 gadu pieredze auto industrijā un 2 IT nozares eksperti, no kuriem viens esmu es. Es darbojos kā programmētājs, principā esmu kā autors šim produktam. Otrs ir kā IT cilvēks, kā projektu vadītājs. Viņš kā vairāk komunicē ar kādiem partneriem. Tad man ir vairāk 8 gadu pieredze IT jomā, pamatā es strādāju ar speed.net tehnoloģiju un šobrīd strādāju tā kā paralēli pie MyWin.eu produktu par arhitektu programmētāju un arī man kā pamatdarbs ir IT insurance Latvija un tur es darbojos par full-stack programmētāju, ja tādiem uz research and development projektiem interesanti. Mazliet pakustēsimies, paslēt rokas tie, kas ir pirkuši lietotu auto, vispār kādas lietot tieši lielākā daļa. Tie, kas pacēla rokas, pacēla tie, kas saskārās kaut kādām problēmām, nu, tādām nopietnām problēmām pēc iegādes, nu, kaut kādām tehniskajām, kaut kas tās. Visi tik veiksmīgi izvēlas auto, un kā mēs zinām, auto izvēla kā loteri, var paveikties, var nepaveikties. Ok, un no tiem, kas ir pirkuši, cik no jums ir pārbaudījuši kaut kādā veidā vēstu, nu, teiksim, gan nobraukums, gan arī diagnostu, piemēram, taisīt. Tā, trešā daļa būs. Tāda, un tagad ir tāda statistikas data Eiropas Savienībā. Tāda, pirmkārt, Eiropas Savienībā ir aptuveni 27 miljonu lietotu auto transporta līdzekļu. Pircējiem ik gadu rodas 4 miljardi zaudējumu, dēļ tā, ka tas kaut kāda nepatiesa informācija tiek sniegta par transporta līdzekli, nu, pēc kuras rodas, teiksim, liela remonta izdevuma, nu, īpašniekam. Un 62% saskaras ar problēmām pirmajā gadā pēc iegādes. Šeit mēs redzējām citu bildi, mēs visi veiksmīgi bijuši. Un tad, lai patērētājiem dot iespēju sevi pasargāt no šīm problēmām un dot iespēju pārbaudīt vēstu pirms iegādes, mēs esam izveidojuši sistēmu MyWin.eu, kur izskatās šādi, tā ir sākumā, kurā jūs varat ievadīt automašīnas reģistrācijas numuru. Un, ja jūs iegādājies par 3 eiro, savukārt, ja jūs iegādājies par vēl plus 2 eiro, kas jau ir 5 eiro, kur ir jānorāda vēl ir aptiecības numurs no tehniskās pasas, tad jūs arī varat iegūt vēl papildus informāciju. Un šeit mēs redzam, ievadot šādu reģistrācijas numuru, jūs iegūsiet informāciju par mašīnu Latvijā, Lietuvā un Nīderlandē un ar attiecīgiem nobraukumiem, reģistrācijiem, īpašniekiem, skaitiem un apstrupiem. Ja būtu iegādās pārspēc vēl par plus 2 eiro, tad jūs arī iegūt informāciju par negadījumiem un zaudējumiem. Kā avārijām un sumām, ko ir apdrošinātais izmaksās. Tātad mums šobrīd ir pieejams 5 datubāzes no 4 valstīm. Pašlaik produkts ir palaists tikai Latvijā, un produkts ir veidots pēc MVP koncepta un viable produktu. Un uz doto brīdi ir veikti 129 pirkumi. Mazliet par mūsu partneriem. Mūsu partneri transporta līdzekļu reģistri, leasing kompānijas, apdrošinātāji, policija un auto dīleri un servisu ķēdes. Šeit es gribētu pieminēt, ka tie ir gan partneri, gan arī potenciāli partneri. Ne ar visiem mums vēl ir sadarbību noslēgt. Teiksim, no transporta līdzekļu reģistriem ir iespējams iegūt informāciju par transporta līdzekļu vispār informāciju, pamatdatiem, par nobraukumiem un īpašnieku maiņām. No leasing kompānijām, autodīleriem un servisa ķēdēm var iegūt datus par apkopēm un veiktiem remontiem. Savukārt no apdrošinātiem var iegūt datus par avārijām un par izmaksātajām summām.
Un no policijas reģistra var iegūt informāciju, piemēram, ar transporta līdzekļu nav izsludināts meklēšanā, viņš nav zārts. Mazliet par mārketingu. Primārie tā kā mārketinga kanāli, primārais mārketinga kanāls, ko mēs šobrīd saskatām, ir auto tirdzniecības portāli, līdzīgi kā mūsu vietējais SS, kas ir redzams tur stūrī labajā. Šeit ir vēl piemēri no Igauņu Auto 24, no Lietuvas Auto Plus, no mums arī Latu Auto, kas ir SSL konkurents, un vēl ir viens Zviedru portāls. Šeit, protams, ir ielikti teiksim, šajos portāls, kas ir šeit, nu, praktiski visu principā, kā tas varētu izskatīties šobrīd, mums vēl nav ar viņiem noslēgt nekādas sadarbības, respektīvi mums tā kā logo nav, banners nav izvietots šajās lapās, vienīgais, ka mums bija izvietots kādu laiku bija auto, respektīvi noklikšanu uz tā bannera, tā kā uzreiz jūs pārējat uz mūsu lapu un varat veikt iegādi. Tā kā, nu, principā ir bildes redzams, gandrīz visās bildēs ir redzams, lielākai daļai redzams numurs, un jūs varat ievadīt numuru un uzzināt vēstuli. Tā kā mēs bijām mēģinājuši arī SSLV, banners, no viņiem pirkt, nu, kā izvietot banners, bet tas, diemžēl, bija diezgan neizdevīgi, jo banneri rādās tikai, nu, periodiski, un vēl, teiksim, ja jūs izmantot kaut kādas reklāmas bloķēšanas programmas, piemēram, Adblock, tad jūs banners vienkārši nebūs redzams. Principā, no SSLV šiem banneriem mums tā atdeva bija ļoti, ļoti maz, un mēs nolēmām, ka mēs tur vairāk nav neiepublīs. Un šādi izskatās pārskats vienam no automašīnām. Šeit mēs varam redzēt, ka mašīna Lietuvā ir bijusi Lietuvā, Nīderlandē un Latvijā. Un mēs varam redzēt, ka Lietuvā ir lietuvieši pacentušies un ir kārtīgi notimuši odometra rādījumu par 184 tūkstošiem. Pēc tās jūs parādīšu pietuvināts tās bildes par katru sadaļu, bet nejā šobrīd mēs redzam, ka jau ir kaut kāda problēma grafikā. Tad pirmajā pārskata augšējā daļā ir kopsavilkums. Tur ir vienkārši pieejama vispār informācija par transportu līdzekļu, arī uzskaitījums valstīm, kurās viņš ir bijis iepriekš un kur viņš ir pārdalīts tādās valstīs. Nākamais ir nobraukuma sadaļa, kurā var redzēt nobraukuma grafiku periodiem. Periods ir pamatā tehniskās apskates periods, tā periods ir viens gads. Un augšā ir redzami ar sarkaniem taisnestūri, tie ir mūsu inteliģencija ieteikumi. Tā kā, nu, ko varbūt uzreiz klients, nu, nezinātājs nevarēs ieraudzīt grafikā, tā kā mēs vēl papildus tā kā paskaidrojam, nu, kam būtu jāpievērš uzmanību un ko varētu paprasīt pārdevējiem. Šeit mēs redzam, ka ir tas negatīvs nobraukums, ko var redzēt grafikā ar sarkanu stabiņš uz leju. Un vēl ir pieminēts, ka ir samazinājies nobraukums tādā un tādā periodā. Tas periods ir viens mēnesis, plus mīnus, īstenībā. Mazākā mēnesis, ne, tas periods ir gads, bet tajā gadā ir bijis nobraukums 18 tūkstoši, kas ir pēdējais tas stabiņš. Un mēs redzam, ka iepriekšējā periodā ir bijuši, tā kā no 28. oktobra līdz 27. novembrim ir bijis nobraukums 2 tūkstoši. Un attiecīgi tas nozīmē, ka var pieņemt, ka cilvēks ir braucis, tā kā mēnesī aptuveni 2000 km, un savukārt pa to gadu mēs varam redzēt, ka ir 18 tūkstoši, kas nav 2000 mēnesī, kas ir mazāk. Un līdz ar to ir vairāk pieņēmumi, ka varbūt ka mainīšies vienkārši braukšanas paradumu īpašniekam, vai arī viņš, pieņemsim, ir bijis ilgstoši remontā, servisā ilgst bijis, neteiksim, mēnesī vai ilgāk, līdz ar to arī nav brauks, pēc novarbums tik maz. Un tāpēc mums pasakam, ka jāpajautā īpašniekam, ko pēc tā ir bijis. Nākamā sadaļa ir reģistrācijas. Te arī redzams, kur šobrīd mašīna ir Latvijā, iepriekšējās valstis un cik ir bijuši īpašnieki. Te mēs arī redzam, ka teiksim, sākotnē mašīna ir bijis pirkta Nīderlandē un viņi ir izmantot uzņēmumu,
kopējām vaidzībām, kas bieži vien varbūt kā, nezinu, tā, nu, komerc transports, nu, attiecīgi, tas uzreiz nozīmē, ka tas drīzāk ir liels nobraukums. Un, ja jūs redzat, ka Latvijā ir salīdzinoši masu nobraukums, uzreiz rodas jautājumu, kāpēc Latvijā ir masu nobraukums, ja ir bijis komerc transports. Tas jau uzreiz aizdod. Un šeit mēs arī redzējām, ka viņi ir papīst pirms Latvijas Lietuvā, un Lietuvā ir nogriezis tas salīdzinājums. Un tad vēl viena sadaļa ir tehniskās apskates. Šeit ir no Latvijas un Lietuvas dati. Un te mēs varam redzēt pētējumu, ar kādu ir izieta skate. Un kilometri fiksēti, nobraukums fiksēts pie katras apskates. Un arī kavētās dienas ir tāds ir bijušas pie apskates. Nu, tā kā jā, cilvēks ir kavējis apskates. Un šis vēl ir papildus sadaļa, ja iegādājās pārsteig pa 5 eiro, tad ir vēl pieejami par negadījumiem un zaudējumiem. Un tev redzēt, kāda ir bijusi atbildība, vai cilvēks ir bijis vainīgais vai cietušais, kādas summas ir izmaksājis apdrošinātājs, un vai ir bijis pilnīgi bojājumus pie transportlīdzekļa norakstāms. Un tas, tā, tas bija tāds tā kā mārketings, sales daļa, tagad pārēsim pie tehniskā risinājuma. Tātad, kā es jau pieminēju, produkts tika veidots pēc MVP konceptu, līdz ar to viss tika taisīts pēc iespējas vienkāršāk. Šobrīd tā infrastruktūra, arhitektūra ir tāda, ka risinājums ir izvietots Mākonī, Microsoft Azure platformas. Klients veids pieprasījumu pēc pārsteka, no jebkuras ierīces, respektīvi mums dizains ir responsīvs, mēs var vajag iegādi no mobilās ierīces, no planša datoru, no datoru, no jebkādas ierīces. Un pats risinājums ir izvietots uz Azure virtuālās mašīnas, tur ir gan web daļa, gan API daļa. Tālāk, kad klients ir veids pieprasījumu, šis te visa tā back-end loģika notiek tā, ka tiek veikta paralēli pieprasījums visām datubāzēm, ar kurām mums ir nu, tā sadarbība un pieslēgums izveidots. Dati tiek atlasīti visi, saglabāti mūsu SQL datubāzēm, un gadījumā, teiksim, ja kāds no servisiem nav pieejams, tajā brīdī, kad klients iegādātas atskaita, Tad vēl ir uz tās pašas virtuālās mašīnas izvietots Windows Service, kas periodiski veic atkārtotu datu atlases 24 stundu laikā periodas. Un, ja, diemžēl, kaut kāda iemesla neizdodas atlasīt datus, tad mēs klientam nosūtam e-pastu. Sorry, mēs nevarējām atlasīt daudz datus, un mēs atgriezīsim naudu 24 stundu laikā. Tā arhitektūras tā kopbilde, un tālāk par izmantotām tehnoloģijām, tā kā es minēju, esmu ASP.NET izstrādātais, tad produkts ir būvējis uz ASP.NET platformas, priekš API, REST API izmantot servisu tā, ka trešā versija, tas, to es nolēmu izmantot, vai es viens mūtas kolēģis ieteica, teica, ka labs frameworks, un es nolēmu pamēģināt. SQL Server standarta izvēle manā gadījumā bija kā datubāze, un tomēr vislielākā pieredze. Entity Framework būs tas pats, visvairāk ar viņu darbojies. Microsoft Azure, kāpēc? Jo mēs uzzinājām, ka ir Microsoft piedāvā programmu vispār startup uzņēmumiem, un mēs nolēmām pieteikties ar programmai, un tā programma piedāvā katru mēnesi bez maksas, vai no samulot, vai 20-30 eiro mēnesi kredītu, ko tu vari tērēt uz virtuālām mašīnām, nu, dažādiem servisiem, ko piedāvā Microsoft Azure platformu. Izmantot SendGrid servisu priekš e-pastu sūtīšanas. Frontend daļā ir izmantots AngularJS 4.3 versija. Pašā sākumā bija vecāka, bet šobrīd produkcijā ir 1.4.3 versija. Kā arī vēl pārskatā ir pieejami nu, iespēja nosūtīt savu pārskatu uz e-pastu PDF formātā un viņš PDF faila veidošanas tik izmantotas vai KHP no PDF frameworks. Un, protams, vēl ir izmantotas Google Analytics, lai viņi varētu veikt nu, kaut kādu statistiku kā apkopot, no kurām vietnēm nācas klients,
kādas atskaites viņi pārskata visbiežāk pirkti un tā līdzīga informācija. No kādām ierīcēm klients nāca. Pēdējā tā statistika bija tāda interesanta, ka vairāk kā 50% bija no mobīliem ierīcēm nākuši. Kā mēs redzam, ja, ka mobīlas ierīces bija palikušas ļoti populāras. Šobrīd tā kā, veicot tā kā nelielu analīzi arhitektūrai un izstrādes laikā, es jau esmu tā kā, saskatījis šādas trūkumus. Šobrīd ir grūti skēlot atsevišķas sistēmas daļas, jo ir viena virtuālā mašīna, uz kuras ir visi vienkārši. Nu, un tad ir grūti katru komponentu atsevišķas skēlot. Tad ir datu atlase, visi, nu, kopš klients ir uzspiedis pogu iegādāties, ievadījis savus kartas datus, un mēs veicam pieprasījums uz saviem pārpēc datiem un partneru datubāzēm. Tas viss notiek vienā web pieprasījuma ietvaros, kā klientam ir jāgaida, tomēr visi dati tas atlase. Tas var, nu, ir, protams, uzliks no timeouts, cik ilgi viņš maksimāli var gaidīt, bet, nu, tas nav tas pats labākais risinājums. Un jā, vēl ir jāsaprot, vai es to servi ir piemērot, tā kā datubāze šī risinājuma, vai tomēr nav, varbūt tomēr NoSQL kā datubāze labāk izmantot. Bet šobrīd tas vēl tās pārdomu procesas, vēl nāc līdz galam sapratis, vai ir labāks, vai nav labāks. Un tas pats, ko es minēju par web pieprasījumu, tas arī kā nozīmē, ka jāuzlabo mazliet user experience, lai klientam nebūtu jāgaida, kamēr tiks atlasīti visi dati. Un kā arī, cik vajadzēja, es viens pats kā izstrādāju, es pats izstrādāju šo sistēmu, tad to vajadzēja, nu, pēc iespējas tā ātrāk, tad arī, protams, ir kaut kāds technical debt, kas ir jānodrošina šo gaitā. Tad šobrīd es jau strādāju pie otrās versijas arhitektūras, tā kā pie prototipa. Nekas no šī vēl nav gatavs, tas ir tikai tādā doma līmenī, uz papīru uzzīmēts, kā tas varētu izskatīties, ņemot vērā visus tos iepriekšējos trūkumus. Tad šajā versijā sākums paliek tas pats, klients nekuras ierītas var iet, tālāk ir atsevišķi izdalīta web daļa, kas ir kā Microsoft Azure kā App Service, jeb Cloud Service, kā viņi tad savas, un ir vēl atsevišķi API daļa iznesta kā App Service. Tad, respektīvi, klients webā kaut ko ievada, tālāk tas pieprasījums aiziet uz API kā aplikāciju. Un tālāk API tos visus pieprasījums, nu, kāda pārskata tieši klients ir izvēlējies, visu to informāciju noliek rindā, Service Bus Queue. Un tālāk ir uztaisīti web jobi, divi gabali. Viens no viņiem tā kā nolasa ziņojumus, mesiģus no rindas un veic fonā jau to apstrādu, respektīvi šajā brīdī, kad klients, kad API tā kā visus ziņojumus nolasa rindā, šajā brīdī klientam tā kā, nu, beidzās tas var pieprasījums, vairs viņam nav jāgaida, tie dati tiks atlasīti. Tālāk WebJobs jau veic tos visus pieslēgumus pie partneru datubāzēm, sāklasa datus, apkopo viņus un noglabā datubāzi. Un vēl ir atsevišķi uztaisīta virtuālā mašīna ar Windows servisu. Šobrīd tas ir izdarīts varbūt mazliet no manas Azure nezināšanas dēļ, tik labas nezināšanas dēļ, jo mums ar vienu no partneriem ir nepieciešams VPN savienojums. Un manā skatījumā, nu, cik es nezinu, visas nianses Azure vieglākais ceļš būtu izvēlēt virtuālā mašīna uz virtuālā mašīna uzdesīt, VPN klientu un vienkārši turēt to pieslēgumus laiku aktīvu. Līdz ar to, ka data arī tiks atlasīt, viņiem tie pašā datubāze tiks noglabā. Un atceries par to, ko es stāstu, stāstīju par statisku vadības. Jā, es tieši pēc tam gribēju to pēc tam pajautāt par šo. Jā, un tad ir vēl viens web jobs, kas veiks, respektīvi, ja šīs web jobs viņiem neizdodās atlasīt, datus, viņš arī ieliks rindā, nu, tā kā neatrasīt tos mesiģus, un tālāk cits web jobs jau veiks tā kā fonā to apstrādi jau vēlāk, tā kā periodiski mēģinās atkal atlasīt datus un arī noglabās datumās. Un user experience ir uzlabots tādā ziņā, ka ir izmantots SignalR frameworks, kas nodrošina reālu laiku webu, respektīvi, no mūsu sistēmas klientam tiks tik līdz datu kaut kā tiks atlasīt, piemēram, no vienas datubāzes mēs uzreiz viņus klientam brauzerī tā kā atālūs. Un tā kā tad zanāk, data tiks parādīt tā kā pa daļām.
nevis jāgaida visu plāķis garnās, un tad mēs parādām ir padaļā. Jā, principā, šeit lielās līdzības viss pār izmantotajām tehnoloģijām, jauno versiju, jauno sistēmas versijas, domāju, būt uz ASP.NET Core pārnes. Es jau esmu izmēģinājis šo jauno Microsoft .NET Framework versiju vienā citā projektā savā pamatdarbā. Ir nianses, ir lietas, kas pie kā jāpiešojas, bet kopumā viņš strādā. Priekšrests, tomēr, palikšu pie VPPI, jo tas ir populārāks risinājums, plašāk izplatīts. SignalR priekšreālā laika verba, Entity Framework Core, jaunā versija Entity Framework, kas tika izlaista reizē ar ASP.NET Core. Tālāk dilēma vai SQL Server vai Azure Document DB izmantot, to es vēl īsti neesmu sapratis līdz galam. Tad vēl ir Azure Service Bus, priekš messaging infrastruktūras, Azure Web Job priekš kaut kādu fonu, kaut kādu darbu beigšanas. Azure Blob Storage ir plāna izmantot šajā, nu, šobrīd esošajā versijā minē par tiem PDF failiem, ko mēs sūtam klientam uz e-pastu. Šobrīd ir tā, ka klients iet atskaitē un uzspiež nosūtīt uz e-pastu, un mēs katru reizi viņš spiež nosūtīt, un ja vairākas reizi viņš to dara, lai nezinu, kāds cits tur iet un izdara, tad visu laiku ģenerējas pa jaunas PDFs. Tas nav pats optimālākais variants. Man tā ideja ir tāda, ka varētu to PDF pirmo reizi ģenerēt nogubāt blob storage, un nākamies, ka kāds mēģinās sūtīt, tad viņš jau no blob storage izvilks jau uzģenerētu failu un aizsūtīt, jo atskaita, nu, ir status, viņi nemainās pēc tam. Priekš dažādiem, priekš loginga, priekš dažādu papildus datu, priekš papildus informācijas, tā kā saglabāšanas izmantošu Azure Application Insights. Frontend daļā plānu pamēģināt Angular 2 ar TypeScript. Angular 2 būtu pagājušajā reizē iznāca pilnā versija. Un mēs esam to izmēģinājuši jau reālajā projektā. Vēl produkcijā nav, bet principā es varu teikt labus vārdus par Angular 2, jo viņš tiešām TypeScript kopā ir ļoti labi. Tie tieši tā sajūta, ka tu strādā, viņi ir jau ļoti pieturināti back-end izstrādāt, jo es tikai esmu vairāk kā back-end developers, un man patīk back-end kodu rakstīt, un līdz ar to ir TypeScript, tas tikai pieturinās jau back-end development. Apps sūtīšana, tas pats SendGrid. PDF ģenerēšanai, tas HTML PDF framework, bet viņiem arī ir savi trūkumi, ir savi gļuki, tāpēc varbūt jāapskatās kaut kāds alternatīvs variants. Un Google Analytics arī paliek. Un, kā redzēt, te izmantotas principā jaunākās tehnoloģijas, kas doto brīdī ir saistībā ar Microsoft, un tāpēc to izvēlēs, jo ar daudzām man ir kā jau bijis praktiska pieredze, un arī man esmu tehnoloģija entuziasts, man patīk kaut kāds jaunas lietas pamēģināt, kaut ko jaunu pamēģināt, un tāpēc es tagad izvēlēs tādu starpu. Un tad ir šādu uzlabojumu veikti otrajā versijā. Tagad katra sistēmas daļa ir atsevišķi spēlojuma, ja pieaug pieprasījuma skaits. Data atlases noliek pilnībā asinkroni, izmantojot messaging infrastruktūru. Ir uzlabots user experience ar SignalR palīdzību. Un arī ar izstrādājot otro versiju, es pamēģināšu refakturēt pirmās versijas kodu, ko es kā pārnesīšu otro versiju un visiem jāpārnes no nulles. Un pakāpeniski novērstīšu technical debt. Tagad ir tas demo. Tā, varbūt es plānu parādīt. Varbūt kāds grib iedot savu mašīnas registrācijas numurs. Es varu. Tik gerts jums ir. Kaip ir? Vai pavyzdžiui? Patarnas. Tik. Tam jam
Tā mums ir pirmajā lapā, ievadi reģistrācijas numuru, tālāk ir solis datu pārbaudīšana, ir pārbaudīt datus. Tālāk šobrīd tiek veikts pieprasījums uz pieejamu partneru datubāzēm, un partneru datubāze dos kaut kādu rezultātu par to, kādi dati būs pieejami atskaitē. Jo mēs negribam situāciju, ka klients vienkārši nospiež nopirkt un samaksā, un beigās neko nesaņem pretī. Mēs mums dodam tā preview versiju atskaitē, kas būs viņa atskaitē, un tad klients var izvērtēt, vai viņš grib pirkt vai negrib. Šajā gadījumā dati ir tikai no Latvijas. Es nezinu, kur tā mašīna iepriekš ir bijusi, kādās valstīs, bet acīm redzot, Francijā, Lietuvā un Nīderlandē nav. Nav. Vācija. Nē, diemžēl no Vācijas mums dati nav pieejami, ar Vāciju visam cits stāsts. No Vācijas praktiski šobrīd uz doto brīdi nevar dabūt datus no oficiālajiem avotiem, jo vāciešiem ir ļoti stinga likumdošana attiecībā uz datu privātumu, un tas viss likumdošanas līmenī tiek nogriezts, un mēs nevaram dabūt šobrīd datus. Bet cerams, ka tas viss aizies kaut kā uz priekšu, un laikam būs arī pieejami Vācija, data no Vācijas. Vācija, man liekas, ir pats svarīgākais. Visi jau tagad pērk masīvas no tā vākojā mūķina. Bet tas ir, teiksim, Vācija ir būtiska, teiksim, Austrum Eiropas tirgu. Teiksim, ja mēs ņemam piemēru Zviedriju kā piemēru, tad Zviedrijā lielākā daļa īpašnieku maiņu tirdzniecības notiek ar valsti nopirktām automašīnām. Respektīvi, viņu Zviedrijā salīdzinoši maz imports no Vācijas. Es mēs salīdzinām ar Latviju, tur nezinu, 5 reizes mazāks vai tad vēl. Respektīvi, teiksim, priekš citām tādām valstīm Vācija varbūt nav tik būtiski, bet piekrīt, jā, Latvija, Lietuva, Igaunija, tādām valstīm Vācija ir ļoti svarīga. Es varu tur iekomentēt, Vācija, viņiem kopumā šis privāti pieeja ir, teiksim, ir tīgi gali, ir Amerika, kur visi dati ir visi pieejami, ņemiet darīt, ko gribiet, un otra galējība ir Vācija, kur visi ir jāsaka, nevienam neko nevar pateikt nekādā gadījumā, un tāpēc viņiem principā, nu, tā kā Latvijā var uz CSDD aizsūtīt ziņu un dabūt kaut ko par Latvijas mašīnu Vācijā. Principā tā vieta no iespējām, jo tas ir jāsaka. Plus jau Vācija pēdiņās forši tas, ka viņiem tehniska apskata ir reiz 2 gados. Jaunajā mašīnā vispār bija laikam tikai pirmo reizi pēc 3 gadiem. Līdz to tas otrreizējais tirgus līdz 5-gadīgā mašīnā, patiesībā tur ļoti grūti pat būt kaut kādu informāciju. Jā, tieši tā. Man jautājums, kāpēc netiek apskatīt no ražotāja viedokļa? Ražotāji ir ļoti savus datus, piemēram, par to, cik mašīna ir bijusi, piemēram, apkopēs un tā tālāk. Jo, zinu, piemēram, es pārkotu mašīnas piezvanīju valodas centru, man tur izstāstīja par mašīnu pilnīgi visu. Ar ražotājiem mums ir šobrīd pārni procesā. Tas varētu būt drīz pieejams arī, jā. Īstībā, ka valodas centrs nedrīkst tevi stāstīt. Jā, varbūt tos jautājumi daļa, varbūt višķi pabīdam uz priekšu, parādīšu to iegādes procesu un pastīsimies, kas te atskaitē, vai būs kaut kas interesants. Tad pēc tam jānospiež iegādāties, notiek pārdresācija uz, un šobrīd ir viena tikai maksāšanas sistēma, pieslēgta First Data, Pay Easy, tagad viņi saucās, labi, es to ekrānu pārdošu uz. Negribu, lai es redzu. Pats interesanti. Nevarēja ziņot to 100%, tāpēc
tāpēc, ka bija gadījumi, kad tu nopērci mašīnu un pēc kaut kāda laika šito te odometru novaisa no kreisa pagrieziena luktura. Odometra lasījuma, piemēram, tev bija, nezinu, tev uz mašinas bija 250 tūkstoši, no kreisā luktora, viņa nolaisīja, ka tur bija vairākam, nezinu, tur 600 tūkstoši kilometri. Noskrien savu mašinu. Nē, es tomu tā, varētu būt, ka tas kvalitēts luktors taisīja kļūdus paziņojums, ka viņam ir 600 tūkstoši. Tas nebija kļūdu paziņojums no jums. Tas nebija kļūdu paziņojums. Katras mašinas daļa fikse odometru skaiti. Ir Latvijā tie, kas pinta odometrus, to nevēl. Jā, jā, jā. Tie, kas labi to dar, un tie, kas dar tā, ka pēc tam tā kļūdu izmēr. Jo mums par visiem, es aizmirs pieminēt, ka pa visiem datiem, kur būs redzēt tās skaitu, mums ir jāmaks ar parkoļiem, kas nav krīvi. Mums ir bezmaksas Wi-Fi. Kas būt? Bezmaksas Wi-Fi, tā kā... Nu, lūk, tas transporta līdzeklis, BMS 755. Ir pārvaldīts šādās valstīs, bet mēs jau visam redzējām, ka no tām valstīm ir mums. Tad ir trīs līdzīgi kā brīdinājumi, ka ir mainījies, nu, samazinājies nobraukums attiecībā ar iepriekšējo periodu. Nu, tā kā ir brauc mazāk, varbūt vienā gadā vairāk, vienā mazāk, nu, tad ir tiecīgi tie iepriekumi uzģenerēti tādi. Mēs jau jāpras īpašu, un tāpēc tā ir. Vai būs nobraukums? Jā. Te ir arī tāda info, tā kā paziņojumi, ka, nu, kur ir maskas nobraukums gadā, nu, kur tie stabiļi ir pavisam mazi, tur 358, tur vēl, tas ir, nu, tu domās, ka ir, tā kā, starp to brīdi, ja transportlīdzeklis neiziet tehnisko apskatu, tad viņam tas mēnesis laika ir dots, lai iziet atkārtot, un tas nobraukums ir par to visu periodu. Tālāk, reģistrācijas. Mēs redzam, ka trīs īpašnieki jākrāk, te ir Vācijā, iepriekš ar reģistrācijas valsts. Un te ir arī minēts, ka vienu dienu nav bijusi spēkā tehniskā apskata spēcās. Vienu dienu, zināt, ir nokavētas atkārtotēt periodu. Minus 300 tūkstoši. Nē, jā, tas... Jā, šajā atskaitas... Un tas Jā, un te var arī nosūtīt uz vēl uz ēpustu, pēc minēt vēl dēļ pārāk. Tas ir viss, kas ir to? Jā, šobrīd jā, tas ir viss. Ja būtu, ja nosauktu apliecības numuru, tad varētu paskatīties, vai bijuši savā vietā mašīnā Latvijā. Un drīzumā būs arī pieejami dati par avārijām no Francijas. Ar detalizētā informācija, kas tā pavārīja visu, kāpēc uzbrauc kādam dzīvniekam, vai tas ir frontālā sadursme, tā sīkā klasifikācija. Nu, ar dzīvnieku jau ir kā frontālā sadursme, uzbrauc alniem virsu. Nu jā, es domāju, ka iebrauc sienā vai alni. Labāk sienā, jo alns jau var krājām trāpīt sīkā. Nu jā, ar raģiem trāpīt vēl kaut ko. Jā, man tikai ir ģimkos. Tad sevi stādās ar ko? Nē, nestādu šobrīd. Mums šobrīd ar vienu partneri mums nāc izdēsīšu virku pēc vīna, jo viens partners mums nedod datus pēc vīna. Līdz ar to mēs kā mēģinām šobrīd spārni procesi. Ja viņi kā brīvās piekāpsies, tad mēs arī ieviesīsim pirmajā soli iespēju pēc vīna atrast informāciju. Tā ir mašīna Latvijā nav reģistrēta? Jā. Jā, šobrīd ne. Palaiet, nu, tikai pēc reģistrācijas numuru, jā. Bet cik valsts darba bāžas jūs taču pēc vienu nepārēs, jā, taču pēc reģistrācijas numuru, tad tā būtu vienu? Jā, tieši tā. Jā, tieši šobrīd tā ir. Ja mēs sarunāsim, ka tas partners mums uzreiz dot, tad mēs varēsim dabūt datus tikai pēc vienu. Principā te jau jūs varētu, nu, jau ir tikai viens, tā mašīna, stāvot drošā vietā Lietuvā, tad viss
viss ir droši. Viņi tur ir aizstāvējusies divas nedēļas skaidrs, viņi ir pārstāvēts viss, bet viss ir droši. Jā. Tev trīs vienā mašīnā. Tur tikai viņa. Nu, tur pat ne tikai trīs vienā. Mitsubishi Volvo. Taču nevar visu izskat no šitā viņa namara. Bet idejas, ka jūs, ja jūs pārbūtat pēc viņa, tad neskatīties, tad neskatīties tikai pārējās atpakaļās. No Facebooka bija tada tāds atpils. Karoči, čo mums paņem mašīnu, pārbūdēja viņu CSDD, un bija tāda lieta, ka pirms diviem gadiem viņu bija atskurēts šito te odometrs. Jā. Un viņš bija OK. Bet tā, kā te jums ar katru valsti atsevišķis līgums jā? Jā, tieši tā. Ar nevis ar katru valsti, bet ar katru kā pārstāvu. Jā, valsti ar katru tā kā datu valsti, katru klienu. Tā kā, tas būtu auto dīles, vai tas būtu oficiālais, tā kā mums CSDD analogs. Tā kā jāsaka līgums atsevišķis. Un kāds pārbūt, šitas ir, piemēram, vārti, kur es gribu nopirkt, jā? Kā es iepriekš minēju, ka viņam bija kreisajā lukturī minēts, ka viņam bija odrums divas reizes lielāks. Kā jūs tur varat pārbaudīt? Tu var pārbaudīt? Tu vai beidzēt ar jautājumiem, teikt, ļauj Viktoru. Jā, es līdz pabeidzu. Jums Viktoru ir uzdījums uz kreisajā lukturī. Jā, es pārbaudīšu, Nē, tas nav jūka, tas ir sevis figņā. Vai vēl es pateiktu uz recitācijas numurus? Kā gās, jā, tas ir. Gribēju parādīt vēl vienu fīšu, teiksim, ja tagad es vēlreiz gribēšu pirkt šim pašu numuram atskaidrīt, tad mums iestādāts algoritms, kas pasaka to, ka pieņem bezmaksas pārskatu, respektīvi, ka tu pēc pārskatu, tu lietošos noteikumus ir atrunāts, ka šis pārskats būs pieejams pārējiem cilvēkiem bez maksas apskatīšanu 30 dienas no iegādes brīža. Protams, ar neredzamu tu numuru, bet viņš būs pieejams. Es tikai šajā gadījumā tev ir iespēja iegādāties jaunu. Teiksim, ja tu gribi tiešām kaut kādu pilnīgi aktuālu informāciju dabūt, vai tu vari apskatīt bezmaksas, tā kā variantu, un viņš atvērš to pārskatījums iegādāt. Un visi pārskatījumi, kas ir iegādā, kur iegādā šis klienti, var apskatīt bezmaksas pārskatu sadaļām. Tā arī ir meklēšana pēc viņa, pēc markas modeļu, un arī parādīšu un parādu, vai ir bijušas kaut kāds, nu, vai kaut kāds problēmas tajā mašīnā parādījušies. Pēc dažu, tad viss ir OK. Jā. Jā, tas nav tik autos, tas ir transporta, un jebkuram. Tas ir kravas auto, motocikls, tas ir kas. Cits, kā mums startup stadijā, mēs aktīvi meklējam investors mums projektam. Tikā, ja kāds no jums ir investors, vai pazīst kāds investors, kas varētu interesēt, lūdzu, nekontaktēties, mums info e-pastu rakstīt. Vai man personīgi, man kādā. Man jautājums, ja kāpēc tu gribi izmantot NoSQL un kāpēc tieši DokumentDB? DokumentDB, man bija īstenībā variants uz pirmo jautājumu. Es tev īsti nevarēšu atbildēt līdz galam, jo es pats vēl īsti neesmu sapratis. Man vienkārši likās, ka varbūt varētu tomēr no sīkla no tādu viedokli, ka mums dažādi struktūrās nāk dati no partneriem. Tā kā, nu, atšķirīgi struktūrās. Es to mapot visu kopā labāk, to nepievies pie kaut kādu vienu avotu. Nu, man arī īstenībā beigās sliecos to, jā. Tieši tāda paša iemesla, ka tas ir izmantot TypeScript un nevis JavaScript, jā, gribi sevi. Kaut kur ierobežot, lai tas nav pašam ierobežot. Jā, jā. Es, jā, un jā, pat arī NoSQLs, tad es šaubos, ka DokumentDB tādā izvēlē. Nu, man bija variants starp RavenDB, par ko man bija praktiski pieredze, un DokumentDB. Un mums, pat cik es minēju, tas bija Spark,
un tur ir bezmaksā nauda katru mēnesi. Diemžēl, ja tu gribi RavenDB server pacelt, tev ir jāmaksā atsevišķi. Tas neiet uz tajā kredītā. Dokumentē beiet, tāpēc man bija par dokumentē. Jā. Bet visdrīzāk es tomēr pališu Microsoft SQL serveru. Facebookā bieži redzami ir autodetektivi vai kaut kas analīzijas ar multīpiem autodetektiem. Ar ko viņi ir savādāk? Nu, viņi ir tā kā mūsu konkurenti, tas ir AutoDNA. AutoDNA, jā. Nu, viņiem tā kā tas ir bezmaksas, tā kā tāds produkts, ne produkts, kā lapu, ko viņi reklamē sevi. Ar ko mēs labāk, man ir uzskaitīts tā kā mūsu produktu priekšrocības, tā kā, nu, pret konkurentiem, tiesim, pret to pašu AutoDNA uzskaitījums, ka mums ir vienkārši un lietotājiem draudzīga lapa, jo, teiksim, AutoDNA, jūs uz pēdējo redz bija mēneši, viņiem bija obligāti jāreģistrējās, mums nav jāreģistrējās mājaslapā, mums ir vienkārši izvēle, tikai divas izvēles, 3 vai 5 eiro, tā kā saprotams, ko tu izvēlēs, ir viens pārskats, nevis pārskats sadalīts pa vairākām daļām, liekas, tu saņem e-pastā vairākas tā kā pārskats. Tad mums ir datu pārbaude, kas pirms veikšanas, lai tu nenopērtu tūkšu atskaitu. Mums ir papildus algoritmi, kas sniedz kā lietotājiem kaut kādas ieteikumus par transporta līdzekli. Un mums ir arī tā kā, nu, jaunākās tehnoloģijas izmantotas, tā kā nav tāda vecas, tur aizvā arkaistis. Tās ir galvenās mums priekšanas. Man jāatzīst, es neesmu vienai otru lietotājus. Jā. Mēs arī esam jākūt. Jā, jā. Jā, var jau dīt viņi tieši tā. Jā, es zinu. Mums arī tas būtu. Tas kārtība. Vēl kādi jautājumi? Kāpēc tieši VKT tēmā, ko tev ir? Bezmaksas. Un? No kādas ir problēmas varbūt? Problēmas? Es biju saskārties ar problēmām ar tā kā grafiku vai tekstu pārnešuši par klapā. Viņš sūdīts tāds pārnes, viņam ir grafiks, viņš nevis pārnes visu grafiku, viņas nākamajā lapā, ja viņš neiet uz pirmajā, viņš tā kā sadalīja uz atsērtas pusē, un tā, nu, tā nesmit izskatās. Un tās tāds galvenās problēmas, kas ir pamats tieši ar tekstu pārnešu. Un jūs lietojat to tīro vai kā tā tēmā autopadē, vai kaut kādas dimības? Tīro. Tīro, ok. Es pēc tam iedeikšu kaut kā. Labi. Nu, labi. Ir bindings datnetam. Jā. Tu esi pešķin sautāt. Un ar to lapu pārnešanu var to padarīt ar JavaScriptu. Viņam ir iespēja palaist JavaScriptu un ar JavaScriptu sadalīt. Ir tāds Columnizer.js biblioteka, kas to māk. Bija tāds problēma, tāds sāpes, bet tam vārdu. Man vienkārši nebija laika tā kā visos sīkumos tā kā iedzināties, jo tas PDFs varbūt nav pats prioritārākais produktā, nu, ir tā kā funkcija. Gatā tā kā vienīgais, kas klientam ir kā beigās paliek. Nu, viņam arī atskait paliek. Nu, 30 bija. Nē, klientam ilgāk paliek, tas ir citiem paliek. Klientam ir ilgāk. Klientam es nevalu šobrīd, mēs uzlūkuši uz gadu paliek. Tas links, respektīvi, viņš ir kādai atskait unikāls links, tiek uzģenerēts, un viņš tā kā ir aktīvs uz gadu. Jautājumi? Ieteikumi?